Kurā stāvā jūs gribat izrādi noskatīties pirmajā, otrajā vai trešajā? Otro cēlienu varat skatīties citā stāvā. Andrejsalā uzcelta trīs stāvu ēka, kurā norisinās Ibsena Lugas Heda Gablera darbība. Jaunuzvedums Heda ir Kultūras akadēmijas režijas specialitātes absolventu inovatīvs projekts. Tajā apvienojušies Latvijas Nacionālā teātra, Jaunā Rīgas teātra aktieri, kā arī Kultūras akadēmijas aktieru kursa absolventi. No Andrejsalas ziņo Andrejs Valmārs. Labdien! Pirmajā cēlienā jūs varat izvēlēties ar kuru vietu, otrajā cēlienā jums jāmainās vietā. Katram skatītājam Hedas mājās savs stāvs, savs lodziņš. Pēc izvēles, pēc pirmā cēliena, kā dzirdējāt, vajag mainīties, ja citu atrod liec to savā vietā. No lodziņa var ieskatīties Ibsena pasauli. Ziņī, ka Ibsens Hedas Gableres otro cēlienu sākotnēji bija cerējis dārzā, bet vēlāk no tā atteicies, akcentējot Hedas ieslodzītību pašas namā. Ar Hedas parādīšanos telpā sākas viņas bojāja un vienīgā telpas izeja ir pašnāvība. Telpa pieprasīja veidot citu teātra valodu un spēles veidu. Šo te dramaturģiju, kas pieprasa tomēr ļoti tuvu reāli psiholoģisku spēli, izvērst tomēr tādā savādākā, citā formā, citā spēles stilā. Un tas bija tas uzdevums, kas mums bija jāpanāk. Man patīk viss tas kopums, tas ir pilnīgi kaut kas traks, pilnīgi kaut kas neiespējams. Pilnīgi neticās, ka tas ir līdz galam nonācis, ka tas ir realizējies, ka tas ir kaut kā brīnums. Kad mēs atnācām pirmo reizi, mēs sapratām tas, kā mēs mēģinām līdz šim, tur tajā zirgu pastāgā, tas ir pilnīgi garām, jo šī vide iedod pilnīgi citas spēles noteikumus. Es spēlēju tādā trīstāvu mājas iekšpagalmā un galvenais, ka visi mājas iedzīvotāji uz mani skatās, tas ir ļoti labs koncepts. Man liekas, ka aktierim tur ir arī daudz, kas jāpārvar. Piemēram, vēlme strādāt vienā plaknē. Viņam jāapzinās, ka viņam ir gan jārunā, gan jāspēlē trīstāvu mājai. Spēlējot, jāzina, ka tev ir jāspēlē uz visām pusēm. Tev nav nekādas aizmuguras. Ja? Ka tevi skatās no... Tas ir izaicinājums, tas ir interesanti, tas ir satraucoši, tas ir ļoti satraucoši, tas prasa gatavoties. Šajā mājā dzīvo 7 uzveduma personāži un 94 skatītāji. Lodziņu skaits gan ir lielāks – 105. Andrejs Valmās, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.